sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Kopš laika, kad sevi pieteica Eiropas pirmās universitātes, ir pagājuši daudzi gadsimti, un mēs kā sabiedrība arī esam gana mainījusies. Ko mēs sagaidām no universitātēm mūsdienās un kādas jau top nākotnes augstskolas? Par to visu mēs šodien runāsim raidījuma gaitā. Tieši tāpēc mēs esam tādā kuplā skaitā. Ar mums kopā šeit ir Vidzemes augstskolas studente Karina Lapiņa. Labdien! Labdien! Arī Vidzemes augstskolas prorektoru un Eudres projekta vadītāja Iveta Putniņa. Labdien! Labdien! Un Juris Čeičs, Lijā Valmieras biznesa inkubātora vadītājs. Labdien! Sveicināti! Es neveltu piesaukt šo te Eudres projekta nosaukumu, par kur mēs šodien ļoti daudz parunāsim, jo es saprotu, tam ir ļoti cieši saikne ar to, kas tad īsti ir nākotnes universitāte un kāda tā top jau šodien. Bet iesākšu ar to, ko mēs vispār sagaidām mūsdienās no universitātēm. Es te jau pieteikumā minēju šos te daudzos gadsimtus, kas ir pagājuši kopš laika, kad varbūt nokļūt universitātē bija prestiži ļoti un ne katram iespēja. Tas bija zināšanu centrs un, var teikt, tādas akadēmiskās dzīves šūniņa, kas ir diezgan atrauta no pārējās likās pasaules. Mūsdienās laikam mēs par to vairs nevaram runāt, jo augstskolas ir tiešām ļoti, ļoti starptautiski saistītas savā tīklā, bet sākšu ar to, kādas ir šobrīd augstskolas un cik ļoti mēs nākotnē un cik tuvā nākotnē redzam, ka tās būs pilnīgi citādākas. Iveta, sākšu. Jā, es varbūt tad padalīšos ar saviem piemēriem un kas ir tas, par ko cilvēki runā tur, kur es esmu semināros, konferencēs un kā mainījies tas jēdziens universitāte. Jo, ja mēs ierakstam meklētājā vienkārši, piemēram, universitāte ir, tad tur ir interesants atbildes, kā piemēram, lieka mana laika tērēšana, pārāk grūta, pārāk stresaina un tas ir tas, kā šobrīd tāds ikdienas cilvēks ar kādām domām dalās, ar kādām sajūtām dalās, kas ir tā universitāte. Bet jā, tās lomas ir ļoti mainījušās un no tādas klasiskās lomas, ka mēs aizejam tur un gūstam zināšanas un iemācāmies kaut ko jaunu. Šobrīd tāda visinteresantākā, man liekas, Nīderlandes universitāšu industrijas sadarbības tīkla piedāvātais redzējums par 5 jaunām lomām. Tad no tā, ka ir bijusi klasiska mācīšanās vieta, tad šobrīd mēs īstenībā runājam par to, ka ir 5 lomas, tātad mācīšanās jau ir tikai viena no tām lomām. Otra loma ir tā, ka tā augstskolā ir dzīves partneris, un mēs ar augstskolu esam saistīti visa mūža garumā. Tā kā ir kaut kādas lietas, ko var jau bērnu dārzā sākt darīt kopā ar augstskolu, līdz tam, ka ir arī senioru universitātes šobrīd. Un, protams, pētniecībā, bet tas, kas nāk šobrīd visjaunākais, ir tā atvērtība un inovācijas un tas, ka tā ir vieta, kur reģionam kaut ko darīt un sadarboties kopā ar universitāti. Bet es vēl gribēju izstāstīt arī to stāstu par starptautisko sadarbību. Tā kā es starptautiskā sadarbība augstskolās esmu jau 20 gadus, tad man arī ir bijusi tā iespēja vērot, kā tas viss attīstās. Un tās lomas ir ļoti cieši saistītas arī ar to, kā ir mainījusies arī tāda Eiropas komisijas politiskā nostāja vai dienas kārtība, kas tiek sagaidīts no šīm universitātēm. Un tāds sākums starptautiskai sadarbībai, es minētu, ka ir 1998. gads, kad tika parakstīta Sorbonas deklarācija. Un tajā laikā īstenībā bija 4 valstu izglītības ministri, kas tobrīd jau izlēma, ka, lai attīstītos, būtu ekonomikas izaugsme un lietas iet uz priekšu, ir jāsāk harmonizēt, kā notiek mācīšanās augstskolās, un lai tā pieredze un diplomi ir saprotami citās universitātēs. Tad, protams, pēc gada jau bija šī nākošā Boloņas deklarācija, kur jau 29 valstis apņēmās, ka tiks pēc vienādiem nosacījumiem veidotas un šīs izglītības sistēmas, lai ļautu pēc iespējas vairāk studentiem, pētniekiem sadarboties un iet tajā starptautiskajā apritē. Un tas, kā tas tālāk ir mainījies Erasmus programmas ietvaros, no tādām dažām mobilitātēm, kas ir augstskolā līdz arvien lielākiem studentu skaitļiem un pasniedzēju skaitļiem,
un no tā, ka ir vienkārši viens kurs, ko mācās kopā, līdz tam, ka ir kopīga programma un kopīgs diploms. Tas bija līdz šim tāds sarežģītākais, uz ko skolām bija jāstrādā. Šobrīd ir tas, ko mēs sakam par Eiropas universitāti. Kas tas ir? Ka tā ir viena konkrēta iestāde vai tā ir vienkārši programma, kurā sanāk kopā atkal katra augstskola pa sevi ar savām programmām un savām, motivācijām? Tas ir tagad, es teiktu tā, jauns pieteikums, kā saprast Eiropas universitāti. Un te atkal 2017. gadā Emmanuels Macrons arī Sorbonā pateica šo ideju, ka tas ir viņa mērķis radīt šādu Eiropas universitāti, kas nav tikai vienā valstī, bet ir vairākās valstīs, lai celtu Eiropas kapacitāti inovācijās, sasniegumos un attīstībā. Bet kā tas tīri praktiski dzīvē izskatīsies? Mēs šobrīd zinām, ka mums Latvijā ir konkrēts tādus un tādus augstskolas studenti. Lūk, piemēram, ir Vidzemes augstskolas studente. Karina Anna šobrīd ir Vidzemes augstskolas studente. Vai tajā brīdī automātiski viņa kļūst par Eiropas augstskolas studenti? Tas, ko mēs tagad sakām, ka mums studenti ir Vidzemes augstskolas studenti, kas ir Eiropas universitātes Eudras studenti. Kā ir Eudras, tad ir šī Eiropas universitāte, vai tas ir vēl plašāk? Eudras ir burtu savienojums, kas atspoguļo ideju, kas ir ielikt šajā nosaukumā. Un tā Eiropas universitāte, Vidzemes augstskolā, es teiktu, šobrīd ir tādā testēšanas režīmā. 2 gadus mēs mēģinām atrast atbildi tieši uz šo jautājumu, kas tas vispār ir un kā tas tieši darbojas. Un es domāju, pēc tam mēs varam arī padalīties ar tiem piemēriem, ko mēs esam mēģinājuši un ko mēs darām līdz šim. Bet jā, tas ir jauna veida modelis, kā vispār augstskolas funkcionē un strādā, plāno. Ir kopīga stratēģija, ir kopīgs darbības plāns, kopīgi rezultāti, kas ir jāsasniedz studijās, pētniecībās, inovācijās. Tajā brīdī, ka augstskola ir šī tīkla sastāvdaļa, ir šī Eiropas universitātes, var teikt, daļa, tā jau ir nākotnes universitāte. Tas ir mūsu piedāvājums, kā būtu jābūt nākotnes universitāte. Ir skaidrs, ka mēs viņu arī testēsim vēl nākošos 6 gadus, tā kā noteikti Vidzemes augstskolai tas, ir tās mērķis, uz kuriet. Ko es piedāvāju palūkoties nelielu izzinošu materiālu par to, kas tad ir šis vārdu savienojums vai burtu savienojums Eudras un ko mēs par to varam vairāk saprast. This is Anna. She's a student. Anna comes from a small town. She was dreaming about international experience which she could bring back to her region. She found out that she can study in her rural area while being well connected to 9 universities at the same time. Sounds impossible? Meet Udras, engaged and entrepreneurial European university as driver for European smart and sustainable regions. Udras is an alliance of universities located all over Europe. These universities have decided to work jointly together in order to combine their resources in the fields of research, education, knowledge transfer and innovation to find solutions to the future challenges of their regions. Udras gives Anna a chance to enroll in one of our numerous student-centered curricula in joint study modules, learn from lecturers, regional entrepreneurs, and industry professionals. Join our fun challenge-based activities and get more connections to different cultures, help citizens find solutions in real regional challenges, and work alongside top researchers in real scientific projects. Imagine that you could get this international experience and opportunities too. Udras can make it possible. Karina, man jautājums, kā studentē, ko nozīmē šāds Eudras projekts augstskolai, kurā tu šobrīd studē, un vai tu jūti, ka būt tam studentam arī tādam, jau gandrīz tādā Eiropas nākotnes universitātē ir atšķirīgi? Būt studentam šajā universitātē noteikti nozīmē daudz jaunas iespējas. Tie ir sakari, kurus, godīgi sakot, es pat nezināju, kad man būs iespēja tādus iegūt. Viennozīmīgi daudz jaunu zināšanu, sadarbība un vienkārši tiešām lieliskas iespējas kaut ko darīt vairāk. Jā, ko studentam tas nozīmē? Mēs šodien vēl plašāk parunāsim, bet arī gribu Jurim dot vārdu un jautāt, ko reģionam nozīmē, jo šeit arī izskanēja tas, ka studijas notiek, var teikt, tā kā lokāli, bet tā attīstība un tas mērķis un mērogs, kur attīstāmies, ir ļoti plašs, jau var teikt, reģionāls un globāls. Jā, es uz to
tagad, klausoties visā, aizdomājos tā, ka students jau no savas puses īstenībā to augstskolu sākumā redz vienkārši kā tādu vidusskolas turpinājumu vai ģimnāzijas turpinājumu, un faktiski viņam tā ir vienkārši viena skolas soli nomaiņa pret otru. Savukārt reģiona līmenī uzņēmēji savukārt sagaida, ka no augstskolas nāks ārā jau studenti ar kaut kādām praktiskām iemaņām, pieredzi, ka viņi varēs jau šo studentu ielikt jau savā darba vietā, un viņš dos uzreiz kaut kādu pievienoto vērtību. Faktiski šī universitāte, Eiropas universitāte, padara šo iespējamu. Jo, ja students ir bijis tikai reģionāli vienā vietā un mācījies to, ko pasniedz viena augstskola, viņam tas redzējums noteikti nebūs tik plašs, ja viņš būs iegūst zināšanas un tās iespējas, tos kontaktus, ko Karina minēja, Eiropas universitātē. Es teiktu, ka tas ir tas īstenībā, uz ko arī būtu jāiet. Bet kā tas notiek praktiski? Piemēram, Karina minēja šos kontaktus, tas nozīmē aizbraukt apmaiņā uz noteiktu laiku, un tas ir tas, kas studējošiem daudziem nāk prātā, varbūt tas, ko mēs pieredzējām Erasmus projektā vai kā citādāk. Vai tā ir kaut kāda attālināts lekcijas un vispār būšana citā universitātē uz laiku? Tas ir pilnībā abas šīs lietas, ko jūs pieminējāt. Tas ir gan attālināta mācīšanās, tieši dzīvajās laboratorijās, tā piemēram ir nedēļa attālināta, un tad nedēļa kādā no augstskolām. Tādā veidā mēs varam iegūt šos kontaktus, bet no pieredzes saku, ka tad, kad mēs visi satiekamies klātienē vienā vietā, tas ir vislabākais. Jā, ko dod šādas te augstskolas un kā tas notiek, mēs runāsim pēc neliela brīža. Es atgādinu, ka jūs skatāties raidījumu Zinātne tūplānā, un šodien mēs runājam par vietām, kur tiešām zināšanas iet roku rokā ar prasmēm, pieredzi un pielietojumu. Tās ir universitātes. Mēs šodien pievēršamies nākotnes universitātēm, un mums šeit plašs loks, lai par tām diskutētu, gan no studējošo puses, gan arī no pasniedzēju puses. Mums šeit ir Karina Lapiņa, kā arī Iveta Putniņa un Juris Čeičs. Es gribēju paturpināt to domu, ko mēs iesākām pirms reklāmas, proti, kā notiek tā reālā studentu dzīve tajā brīdī, kad ir jāsadarbojas ar tām augstskolām, kas ir citās valstīs. Pirmkārt, vai tiešām pilnīgi visas Eiropas valstis tagad ir atvērtas, un students var vienkārši pateikt, es šodien izdomāju, ka es gribu uz Spāniju, Portugālu vai Somiju kā valsti, uz kuru doties un apmainīties ar kaut kādu pieredzi un dalīties prasmēs. Noteikti nav tā, ka tūlīt mēs varēsim ielikt lidmašīnā un doties. Līdz tam kaut kas arī ir jāizdara. Un mūsu gadījumā, tā dzīvo laboratorija gadījumā, tā tieši ir viena nedēļa, kurā mēs nokomplektējam grupas. Un nedēļas beigās mēs saprotam, kas ir tas izaicinājums, ko mēs vēlēsimies atrisināt. Šeit es lūkšu mazliet pastāstīt, jo dzīvās laboratorijas mēs esam šajā raidījumā arī runājuši, bet tie, kas nav redzējuši konkrēto raidījumu, tad atgādinam, tas ir veids, kurā sanāk kopā studenti no dažādām valstīm un dažādām disciplīnām un risina vienu noteiktu problēmu, vai kā lai to izstāst? Jā, tiek piedāvāts vesels klāsts ar problēmām, ko reģionāli mēs varam risināt, ne tikai Latvijā, bet jebkurā no šīm partneru vietām valstīm. Un tad, ja tas ir attiecīgi paredzēts programmā, tad pēc nedēļas mēs satiekamies un tad mēs visi klātienē to risinām. Jā, bet, ja es varu to stāstu papildināt, varbūt kā lai to pasaka no formas viedokļa vai no teorijas viedokļa, kā tas bija ieplānots. Un, tas ir formāts un risinājums, ko mēs testējam tajā Eiropas universitātē, tieši lai atbildētu uz jautājumu, kā tad risināt sarežģītus jautājumus reģionā, jo katram Eiropas reģionam šobrīd ir īstenībā ļoti aktuāli gan tas jautājums par cilvēku skaitu samazināšanos, gan arī par to, ka sabiedrība noveco. Tajā pašā laikā ļoti liels spiediens uz to, kā mēs izmantojam resursus un kā taupīt resursus un atrast labākus veidus. Un trešā lieta, ko es gribēju uzsvērt, ka reģionos visos īstenībā, ne tikai Latvijā, lai gan dažreiz mēs tikai domājam, ka Latvijā mums tā sāpe tik liela ir, ka inovācijas nav tik labi attīstītas reģionās, kā tas ir galvaspilsētās. Un lūk, šīs dzīvās laboratorijas ir tas mini formāts, kā
piedāvāt kaut kādas lietas, kā tad tos talantus pirmkārt mēs dabūjam uz Valmieru, tātad ir mūsu studenti, bet tad mums tā ir ideāla iespēja parādīt arī studentiem no vēl 8 citām valstīm, ko šeit var izdarīt, kāda šeit ir tā vide, cik šeit labi ir būt, un to ar internetu savienots ar visām pārējām valstīm un reģioniem. Bet otra lieta, ka mēs īstenībā arī tiem saviem studentiem, kas īstenībā katrs ir arī talants, parādām bišķiņu vairāk, ko viņi var izdarīt. Jo mēs nedaudz pētījām zinātnes komunikācijas mērķu grupas, un interesanti, ka tur visbiežāk minētais iemesls, kāpēc studenti neiet zinātnē, ir tas, ka viņi domā, ka viņiem nav tāds rakstura īpašības, ka viņi tam vienkārši neatbilst. Un man liekas, ka tas tā pieredze un izaugsme dzīvajās laboratorijās ir tas, ka tie studenti ierauga, ko viņi var izdarīt. Tā kā bišķi noņem to barjeru, kas ir, es neko nevaru, nesaprotu, tas viss ir pārāk sarežģīti, bet tu caur tādu sadarbību, tu ieraugi. Bet tas ir arī saistīts ar to, kā uztver zinātni. Proti, ja es esmu zinātnieks, tad tikai biologs, ķīmiķis vai inženieru zinātnēs darbojošs cilvēks vai kā citādi. Proti, ka mēs dažkārt pat neaizdomājamies, ka es tādām, varbūt ikdienišķām šķietamām lietām, kā tur turisms vai komunikācija patiesībā ir zinātne. Mēs ļoti nišas, varbūt kontekstā skatāmies pašu zinātni. Vai studenti saprot, ka zinātne var būt arī jomās, kuras sākotnēji likās, tur pat nav ko pētīt? Manuprāt, problēma nav par jomām. Problēma ir par to, cik augstu visā šajā latiņā stāv zinātne. Līdz ar to students iespējams domā, ka viņš nemaz to nevar sasniegt, vismaz noteikti ne 30 gadu laikā savu tuvāko. Un līdz ar to varbūt daudziem studentiem nolaižas rokas, un viņi nevēlas nemaz tajā visā iekļauties. Tā kā šāda Eiropas universitāte parādīja to, ka patiesībā tās iespējas ir daudz plašākas nekā sākotnēji likās. Es gribēju Jurim arī jautāt, kā Latvijā, kas būtu tās reģionālās problēmas, te izskanēja, kas ir citās Eiropas valstīs, kas varbūt mums ir vai izteikti specifisks, vai tomēr, kur mēs ļoti varam teikt, mēs ejam roku rokā ar visu Eiropu un sakam, mums ir tā problēma, kas būtu jārisina lūk tādā tīklā. Iveta pieminēja jau tās pamatlietas, kas īstenībā pārsteidzoši, bet īstenībā tiešām sakrīt. Ja liekas, tur liekas Francija vai tur, nezinu, Beļģija vai kas tur, tur liekas, viņiem taču nevar būt, ka viņi saskarās ar tādām problēmām reģionos, tādām pašām kā mēs Latvijā, Vidzemē, ja? Bet īstenībā viņiem ir tieši tās pašas problēmas. Tas ir īstenībā paradoksāli. Un tas, ko mēs varam iegūt, radīt lielāku uzņēmību. Respektīvi, arī citās Eiropas valstīs reģionos uzņēmēja darbības rašanās vai uzņēmīgums jauniešos ir mazāks nekā tas ir lielajos pilsētas vai lielajos centros. Un šajā universitāšu apvienībā, es teiktu, tiešām var rasties ļoti labas idejas, ļoti labas komandas, ļoti spēcīgas sadarbības un zināšanu pārneses, kuras īstenībā pat tajā pašā varbūt, nezinu, kādā lielpilsētas universitātē varbūt nerodās, jo viņiem varbūt nav šo kontaktu ar pārējām Eiropas kaut kādām universitātēm, kur tās zināšanas jau, piemēram, jau ir. Varbūt mums nav kaut kas jāpēta, jo tur jau varbūt studenti ir jau sen to izpētījuši, un tajā sadarbībā, vai tās ir laboratorijas, vai tas ir kāds cits veids, tas viss iznāk ārā. Un tas, ka šis redzesloks studentiem jau ir plašāks, piedaloties šajos pasākumos, es domāju, tas viennozīmīgi viņu vērtību ceļ pēc tam arī darba devēju acīs, augstskolas acīs un arī visas Eiropas kontekstā. Ja? Jo būtiski jau ir arī tas, ka mums svarīgi, man liekas, lai tas students apbružājās var teikt, pa visu Eiropu vai iegūst šīs dažādas prakses un pieredzes, jo tad viņš varēs tās labākās zināšanas, redzot mūsu izaicinājumus šeit, pielietot šeit pat Vidzemē. Ja? Un tādā veidā arī, es domāju, reģions tikai var iegūt. Ja? Jā, mums īstenībā ir vēl viena lieta, par ko ļoti jādomā, cik tad jaunieši paliek šeit studē un cik pēc vidusskolas beigšanas domā, uzskata, ka vienīgais pareizais ceļš ir īstenībā braukt studēt ārpus Latvijas.
nevar noliegt, ka izglītības ministrija un mēs visi kopā esam izdarījuši visu, lai tas priekšstats būtu tāds, ka jābrauc pirmkārt projām. Bet es ļoti gribētu oponēt šim uzskatam, un manuprāt, tā Eiropas universitāte ir labākais risinājums un formāts. Jo tajā brīdī, ja tu aizbrauc pēc vidusskolas un iestājies ārvalstu augstskolā, tas, ko tu pazaudē īstenībā, ir to izpratni par savu valsti, par savu reģionu, jo tad tu risini un mācies īstenībā uz tās valsts reģionu piemēriem. Un mēs tādā ziņā, protams, arī ļoti pazaudējam savā reģionā. Bet ja mums izdodas noturēt to, ka studenti turpina mācīties, vismaz bakalauru tomēr šeit Latvijā, šeit pat arī Vidzemē, bet nepārtraukti un ir šajā ciešajā sadarbībā ar ārvalstu augstskolām, tas ir tas, ko viņi var dabūt. Jā, viņi ir šeit, viņi redz, kas tad mums ir aktuāls, ko mēs paši priekš sevis varam izdarīt un kā tās ārvalstu dažādās daudzveidīgās pieredzes var palīdzēt. Es gribu studentam prasīt, kā tas īsti notiek tajā brīdī, jo no vienas puses atkal tās ir tādas durvis, kas atveras, un tu aizbrauc pēkšņi uz citu augstskolu un varbūt saproti, bet es gribu braukt un tagad, palikt tur Sorbonā vai kur citur, vai gluži otrā, tas ir tas, ko Iveta tikko teica, man gribas būt lokāli tai savā vietā, un es jūtu to pasaules elpu studējot šādā veidā un sadarbojoties šādā veidā. Personīgi, tiklīdz es ienācu vispār augstskolā, pirmais, ko cilvēki teica, bija noteikti ir jābrauc Erasmus studijās. Es personīgi negribēju ziedot veselu semestri tam. Man personīgi ļoti patīk Latvija un es vēlos šeit mācīties. Bet Eudras ir ideāla iespēja neziedot veselu semestri, bet aizbraukt uz nedēļu, varbūt pāris nedēļām atšķirībā, kāda ir programma. Un tas viennozīmīgi uzreiz dos ļoti sakāpināt ieskatu tajās problēmās, kas ir citur, bet tev nav jāziedot tik daudz laika, un man liekas, ka tas ir tiešām ļoti vērtīgi. Šajā brīdī es piedāvāju palūkoties, ko tad paši studenti diskutē un saka par to, kas ir studēšana nākotnes universitātē un kāda ir šī sadarbības platforma. Kam jūsuprāt noteikti būtu jābūt nākotnē universitātēs studiju procesā? Es esmu izbaudījusi Erasmus studijas, un tas, ko es tieši gribētu akcentēt, ir tas, ka tās mobilitātes iespējas, jo šeit studējot, man personīgi ļoti interesē vairāk mākslinieckais novirziens, kas šeit nav varbūt tik aktuāls, bet es studēju Kiprā, kur es varēju pastudēt nedaudz to vairāk radošo, kuras mācījos lietas, ko es šeit neesmu apgūst, piemēram, alternatīvai mēdī, vizuālā komunikācija bija ļoti spēcīga tajā skolā, un jā, es iegūtu to, ko es neiegūstu šeit. Tas nenozīmē, ka šeit ir kaut kas sliktāk, bet tas vienkārši ir tas, ka es varēju pamācīties citu programmu īslaicīgi, un es papildināju savas zināšanas un ieguvu ļoti daudz. Vidzemes augstskolā mums ir ļoti daudz praktisku iespēju darboties, un plus arī šīs prakšu pieredzes, bet ne visiem ir šādas iespējas, piemēram, citur Latvijā studējot. Tādēļ tas, ko es gribētu redzēt, ka studentiem vairāk tiek dots vārds, mums ir vairāk iespēja pašiem ieteikt, ko mēs vēlamies redzēt, ko mēs vēlamies darīt, ko mēs vēlamies studēt, jo arī tāpat kā Linda minēja par mobilitātes iespējām, tās būtu jāizmanto katram, un pat, ja, piemēram, ir šis Eudras projekts, kad arī kāds pie mums atbrauc ciemos, un mēs varam sadarboties dažādos projektos, kursos, starptautiskajos, tas noteikti ir jāizmanto, un tas ir tas, uz ko mēs vēlamies tiekties nākotnē, es ceru. Jā, un no manas puses ir tā, ka es arī esmu piedalījies šobrīd ļoti daudzos Erasmus Plus tieši projektos, izbraukumos arī ar augstskolu, šobrīd jau saistītās mobilitātes aktivitātēs ārpus Latvijā, arī pašā Eudrasā, Living Labs. Un man, piemēram, šķiet, ka ļoti laba ir pieeja tad, kad pasniedzēji dod kaut kādu ievadu tēmu studentiem, par kuru viņi paši var sākt meklēt informāciju. Vēl jo labāk, ja studentam sāk rasties šī dziļā interese tieši par šo tēmu, tad vispār viņi jau faktiski sāk mācīt paši sevi, un viss, kas atliek pasniedzējiem, ir tikai kaut kādu, teiksim, tādu stūmienu dot viņam tālāk pareizajā virzienā, jo viņš sāk kaut kur nedaudz novirzīties tam līdzīgi, vai, piemēram, tiek uziet kāda tēma, kur
viņš nevar to informāciju atrast pats, iegūt pats, un tad tajā brīdī var klājā nākt pasniedzējs, kas viņu var iedrošināt, dot viņam kādu padomu, iemācīt tālāk, un var veikt šo ļoti savstarpēji draudzīgo attīstību zināšanās. Es teiktu, ka es to paceltu vēl vienu līmeni augstāk ar to pašmācīšanos. Ir, ka viena no vislabākajām metodēm, kā iemācīties lietu, ir mēģināt to lietu iemācīt citiem. Un man liekas, ka tas ir kaut kāds vispār pilnīgi cita līmeņa pieredze, ka ja tu dabū savu tematu, tu atrod daudz informācijas par to, tu, ja vēlies, var uztaisīt interaktīvu rīku un tad iet viņu notestēt tā kā kopā vai no ar saviem vienaudžiem un izdomāt kaut kādu, kā tu gribētu vadīt nodarbības. Un tad, ja pieņemsim vēl ir pasniedzējs, kurš strādā kā mentors un tev palīdz un tā kā dod padomus, tas ir, man liekas, viena no visbagātākajām mācību pieredzēm, ko var salikt kopā. Ja kāds spētu mums nodrošināt studentu kartiņas, kas mums ļautu lidot starp valstīm tāpat kā Rīgas satiksmē, tad es būtu ar vislielāko prieku gatavs mācīties šādā formātā. Un tas, ko es ceru, ir, ka ēkas nepazudīs, tāpēc, ka mēs, man liekas, jā, tas online ir ļoti labi un ļoti skaisti līdz tam momentam, ka tev ir jāsāk rūpēties par savu veselību. Un tad tu saproti, ka tev īstenībā cilvēkam ir tik ļoti nepieciešama socializēšanās, un ka jo tālāk mēs no tās ejam projām, jo sliktāk paliks vienalga, cik laba kvalitāte būs izglītībai. Visās anketās, kur būs jāatbild par to, kā tu jūties, tu jutīsies slikti. Un tad, man liekas, tas, kas ir visiem jāsaprot, ir tās tendences, ka tagad ļoti reti kurš vispār grib vairs iet studēt. Un ka varbūt ir kaut kas interesants, kā mēs varam pasniegt, tā kā nākamais jautājums, varbūt, kas jārisina, ir kā pasniegt to pievienoto vērtību un parādīt vidusskolēniem, ka hei, te ir reāli ģimeniska sajūta, kas tev 4 gadus, kas nebūs tikai pētniecisko avotu lasīšana un tam līdzīgi, bet kur tu iegūsi tā kā tiešām, kā kādreiz teicu, uz augstskolu jāiet, tāpēc, ka tur tu iegūsi kontaktus, kas tev paliek uz dzīvi, jo no vidusskolas reti, kad tev paliek tā kā tie īstie draugi, biznesa partneri un viss pārējais. Un tad man šķiet, kā pieņemsim, šis te Audras ir viena no tām pievienotajām vērtībām, ko var rādīt un reklamēt, ka, hei, tu varēsi braukt mazos ceļojumos un tad dabūs tā kā daudz vairāk, jo, pieņemsim, tev no savas kabatas bišķi dārgāk sanāk aizbraukt, un tad tev nesanāk, pieņemsim, tu braucot apmācībās, tev jau ir sagatavots, ka tur būs cilvēki, ar ko tev diskutēt, bet, kad tu brauc kā turismu ceļojumā, tu nezinu, vai tu kādu satiks dabūs parunāt vai nē. Tāpēc man liekas, tas ir tā, kad jāspiež uz to, ka mums ir pievienotā vērtība, mums ir ko iedot un šeit ir vērts nākt. Paturpinot šo stāstu, gribēju vaicāt, kāda veidojas tā savstarpējā miedarbība starp pasniedzēju un studentu, jo te arī izskanēja tā doma, ka students pats vienā brīdī māca, vai arī tādā pašmācībā pat daudz ko apgūst, vai var teikt, ka pasniedzējs tādā nākotnes universitātē ir mentors tikai, vai tas būtu par skaļu teikts? Nē, tieši tādas arī tās domas. Mentors, tāds, kurš iesaka, motivē vairāk, ja, bet, ja interesē par to vairāk, lasīt kaut kādus materiālus, noteikti iesaku paskatīties, kas ir vertikālā domāšanas pratība. Bet varbūt var izstāstīt īsi, kas tas ir? Jā, īsumā, tas ir arī ASV zinātnieks Otto Šarmers, kas piedāvā skatīties uz mācīšanos no tādas perspektīvas, kā tā mācīšanās mainās līdzi tam, kā mainās sabiedrība un ko sabiedrība prasa. Tas pirmais attīstības līmenis ir tradicionālais, ka skolotājs ir klases priekšā, un viņš stāsta to, kas jāapgūst, jāiemācās. Un tad otrais līmenis ir tad, kad mēs ļoti daudz testējam jautājumus un pareizās atbildītas ABC, un pēc iespējas vairāk paspēt uzdot šādus jautājumus un tādā veidā mācīties. Un es teiktu, es ceru, ka šobrīd lielākā daļa skolu, augstskolu ir vismaz 3. līmenī,
kas jau ir orientēts uz to lietotāju, uz to, kas mācās, tas ir centrā un ir svarīgi, kādās formātos vislabāk saprot, kaut ko apgūst un iemācās. Bet tā nākotne, ko prognozē un par ko runā, un man prieks, ka tie studenti arī pieminēja to vārdu, kas ir tā dziļā mācīšanās. Ar ko mēs panākam, ka tas students ir ar visu savu būtību iekšā tajā jautājumā, pie tā, ka ir telefoni, ir datori, ir planšetes, kur tik viegli ir to uzmanību pazaudēt, tad kā noturēt un kā panākt, ka tu iedziļinies. Un tas ir tas svarīgākais, ka tā mācīšanās jau veidojas kā tāda ekosistēma un sadarbība ar kādu kopā. Līdz ar to arī tā loma tam, kas ir blakus. Es nezinu, vai mēs pēc 5 gadiem sauksim pa pasniedzējiem. Īstenībā Eudris mēs nesaucam viņus pa pasniedzējiem. Kā jūs izrunājat? Tātad angliski mēs viņus saucam par educational entrepreneurs. Un palīgos ir T-shaper innovators. Kā mēs to varētu izskaidrot? Tātad tādi, kas ir gatavi palīdzēt būt uzņēmīgam, risināt jautājumus, meklēt inovācijas. Nepazūd kaut kādā brīdī, vai nav risks, ka var pazust arī tas, ko mēs dzirdējam, tā akadēmisko avotu lasīšana vai piespiešanās. Jā, dažkārt, diemžēl, izlasīt tur apjomīgus materiālus, grūti saprotams materiālus. Ka studentu vide jau arī ir ar to slavena, ka no vienas puses tu būsi spiests kaut kādā brīdī būt ārpus komforta zonā. Tam noteikti ir jābūt, tikai tur ir atšķirīgs tas iemesls, kāpēc tu to dari. Vai tu to dari tāpēc, ka tev kāds ir pateicis, tev obligāti uz rītdienu ir jāizlasa tie 5 materiāli, vai tu saproti, ka tu īstenībā nevari atrast to risinājumu, tu nevari saprast, kāpēc kaut kas ir, un tu saproti, ka tev ir jāizlasa, tu pats nonāc pie tā, ka tev ir svarīgi izlasīt tās 5 grāmatas, lai tu tiešām pamatoti varētu atbildēt uz jautājumu, kā to atrisināt. Karīnai būs piebilstams par to pasniedzēju studentu sadarbību, vēl kaut kas varbūt nav izskanējis? Jā, noteikti. Mēs uz savējiem pasniedzējiem vismaz skatījāmies arī nedaudz, kā jau iepriekš minēts, kā uz mentoriem. Un savā ziņā viņam pat tas ļoti patika, tāpēc, kad tad pazūd tā plaisa, kas ir starp studentu un pasniedzēju, kas reizēm ir ļoti, ļoti liela. Un tāpēc studenti atsakās jautāt jautājumus, un tad pazūd tā māka, prasme jautāt, kas ir, starp citu, ļoti, ļoti traki pēc tam darba vidē. Bet tieši šo Eudras aktivitāšu lokā man atkal šķiet, ka tik ļoti tiek studentam ļauts jautāt un vienkārši mācīties, pieļaujot kļūdas un pēc tam viņas atrisinot, kad students var tikai plaukt pēc tam. Liktos, kas šobrīd tradicionālajā tajā izglītības sistēmā kavē studentu uzdot jautājumus, vai tā ir tā motivācijas trūkums, vai pēc tam to var just, ka tiešām cilvēki nav ar prasmēm pajautāt vai sadarboties darba tirgū. Katrs jau mēs esam savādāks, vai ne? Un atceramies arī, kāds tur, kā klasē bija kautrīgāks vai studiju kursā, vai ne, kurš vispār tur sēdēja vienmēr aizmugurē, bet beigās tagad ir kaut kāds programmēšanas uzņēmuma dibinātājs jau, un viss viņam ir kārtībā. Tā kā katrs ir savādāks, bet to, ko man šķiet ir svarīgi saprast, ka studenti un vispār jaunatni jau šobrīd mācās, viņiem patīk mācīties praktiski darot. Un Eudris tās dzīvās laboratorijas, kurās viņiem tiek iedots konkrēts izaicinājums, kurš būtu jāmēģina atrisināt, ir ļoti labs tāds praktisks veids, kā viņiem mācīties darot. Viņi darot, risinot šo izaicinājumu, pirmkārt viņi saprot, kurā sadaļā no šī izaicinājuma risināšanas vispār viņi ir spēcīgi. Varbūt kādam patīk taisīt prezentācijas, un viņš beigās būs grafiskais dizainers, otrs varbūt meklē informāciju, un viņš būs datu analītiķis, trešais varbūt sarunā, tikšanās ar kaut ko, un tā tālāk viņš būs kaut kāds komunikāts. Tur viņi atrod arī savu patiesībā to tādā veidā praktisko pielietojumu, jo bieži vien jau mēs nosēžam augstskolā tos 4 gadus, bet tā īsti praksē jau īsti sevi nekur neapliecinam, jeb neuzzinam. Kas tam man īsti patīk? Es mācījies tur, nezinu, banku zinības vai grāmatvedību vai finanses, bet vai man patiks? Ja? Kā es esmu to praktiski izmantojis? Bet par to praktisko tajās komandās strādājot, tas atkal no senākiem laikiem nāk atmiņā, kurš tad neatcerās grupu darbus skolā vai universitātē, tad vienmēr būs kāds, kurš atkal nebūs ne grafiskais dizainers, nekas, bet viņš vienkārši iekārtosies ērti un nedarīs neko. Vai nākotnes universitātē tādiem cilvēkiem ir vieta, vai viņi vienkārši nav iespējams, ka tu būsi tajā komandā un kā saka, uz citu rēķinu dzīvos?
Man liekas, ka vienkārši mūsdienās sniedzējs neļauj dzīvot uz citu rēķinu tik ļoti, tāpēc, ka katrs apzinās, ja mēs pēc tam ar šo mūsu inovāciju kaut kādus laurus spēsim vākt, tad mēs negribēsim, ka to vāc kāds cilvēks, kas neko nav ieguldījis. Bet principā cilvēki, kas nevēlas to darīt, es domāju, ka nemaz neiesaistās šādās aktivitātēs. Un ņemot vērā, ka pašlaik vēl Eiropas universitāte nav kā kaut kas uzreiz piekabināts klāt studijām, bet tā ir tava izvēle, tad šādi cilvēki noteikti tur neatrodās. Tas jau ir kā tāds siets, kas acījās, kas grib un kas negrib. Par to, kāda ir dzīve šajās laboratorijās un universitātēs, mēs parunāsim pēc reklāmas. Es atgādinu, ka mēs turpinām raidījumu Zinātne tūplānā, un šodien mēs runājam par nākotnes universitātēm tūplānā. Juri, es gribēju vaicāt no tās uzņēmēja darbības, varbūt jomas šobrīd, cik tā ir atvērta visām tām problēmām, ko mēs te pirms reklāmas arī ieskicējām, kur varbūt tas students ir gatavs nākt un sadarboties, un viņam pasniedzies ir kā mentors un, kā teikt, ceļa rādītājs un padomu sniedzējs, bet vai nāk, piemēram, reģionos uzņēmumu pasaka, mums ir tādas problēmas, mēs gribam, lai mums ir, nezinu, kaut kādas idejas, inovācijas, kas ļauj to risināt. Un lūdzu, esiet atvērti, nāciet sadarboties. Ar uzņēmējiem ir tā, uzņēmums arī katrs ir kaut kādā savā attīstības stadijā, vai ne? Un tie, kas ir tādi stabili jau uzņēmumi, kuriem ir jau, kā saka, stabila naudas plūsma, viņi ir gatavi padalīties ar kaut kādiem saviem izaicinājumiem un savus izaicinājumus dot studentiem. Savukārt jaunu uzņēmumi, viņi paši vēl īsti zin, kā mācās. Viņi vairāk sagaida tādu ekspertu kaut kādu palīdzību un nevienmēr viņi redz, ka to var izdarīt augstskola. Un īstenībā, ja mēs skatāmies tādas no uzņēmējdarbības vides puses, tā uzticamība augstskolām ir tāda šobrīd diezgan trausla, vai ne? Kādam ir laba pieredze, kāds varbūt vienkārši nav pieredzes un īsti viņiem liekas, ka tur it kā nekā nav. Bet tieši kontekstā ar Eiropas universitāti es teiktu, ka šī uzticamība ir jāaudzē. Un tieši šos izaicinājumus risinot un iesaistot šo starptautisko pieredzi ar šiem labajiem piemēriem, kur ir kaut kas izdarīts, kur, pasaka, reku studentu grupa, tur starpdisciplināra un starpkontinentāla, ir atrisinājusi tādu un tādu problēmu, tas uzņēmums, teiksim, ir atrisinājis savu šo izaicinājumu. Ar šiem stāstiem ir jādalās, ir jārāda citiem uzņēmumiem, reku, augstskola ir tā, kas var palīdzēt, un palīdzēt ar inovatīviem risinājumiem, ar moderniem, ar citu valstu pieredzes kaut kādām jau lietām. Un tad es domāju, ka šī uzticamība augs un uzņēmējiem būs. Ir kādi piemēri, kurus jūs nosaukt visi trīs, kuri būtu te tikko Juris pateicis, lūk, atrisināt problēmu, inovatīvs risinājums. Kāds? Vai tas būs aplikācija, tas būs rīks, tas būs ierīkota taka, tas būs izstrādātas, 3D brilles. Es šobrīd pilnīgi runāju vienalga, ko. Es varbūt neatbildēšu to, lai gan ir arī piemēri, bet tas... Lai skatītājiem ir skaidrs, par ko mēs runājam, kas ir tās produkti. Es gribētu tomēr to vienu soli kāpties atpakaļ. Jā, es piekrītu, ka to uzņēmumu sagaida, un tur varbūt ir tas, tā kā Juris teica, kur tā uzticamība ir ļoti trausla. Jo, principā, augstskolas loma tomēr nav iedot tev gatavu vienu atbildi uz vienu konkrētu problēmu. Augstskolas loma ir tev iedot to zināšanu bāzi, kā par tām lietām domāt, kā atrast tos daudzos variantus. Jo, ja jums ir viena šaura maza problēma, tehniskā, uztaisīt prototipu, kaut ko izdrukāt, tehnikumi, visādas darbnīcas būs ātrāk, lētāk un vienkāršāk. Ja pretī ir augstskola, un tā kā šī Eiropas universitāte tagad ar 9 valstis, kas tur organizē tos procesus kopumā, tad es teiktu, ka tas ir sarežģīts izaicinājums, kur ir vajadzīgs ļoti zināšanu ietilpīgs risinājums. Un te, kur tā trauslā robeža mums ir, tad cik uzņēmumi mums ir reģionā, kuri ir
nodefinējuši to problēmu, savu izaicinājumu tā, ka var uz to paskatīties caur tādu prizmu. Un es domāju, protams, mēs arī testējam tos variantus, strādājam ar partneriem un meklējam to pareizo valodu, formātus, ietvarus, lai līdz tam tiktu un lai tas labi strādātu. Jo tur tā lieta, ka atnākot uz augstskolu, jūs nedabūsiet vienu pareizo recepti, kur daram šādi, bet tas, ka iedodam 4-5 variantus, kā uz šo neatrisināmo problēmu varētu paskatīties, tas jā. Bet par to, cik studentam ir skaidra, kur ir tā problēma ārpus tām universitātes sienām? Kāds ir tas redzējums? Tas ir atkarīgs no tā, kāda problēma mums iedod šajās nedēļās. Varu personīgi pieminēt, ka mūsu risinājums, ko mēs izstrādājām, mana komanda, ko izstrādāja pēdējā dzīvo laboratoriju iterācijā, kurā es piedalījos, tajā brīdī, kad mēs prezentējām, tas bija rīks, kas mēģinātu sašaurināt plaisu starp iestāšanos augstskolā un vidusskolām, ģimnāzijām, tehnikumiem, jo, kā izrādās, skolotājiem patiesībā nav īsti nejausmas, ko piedāvāt, jo tā komunikācija starp augstskolu un iepriekšējām izglītības iestādēm nav nemaz tik ideāli, kā likās. Un tad mēs mēģinājām piedāvāt rīku, kas būtu aptuveni mājaslapas tipa, kas to plaisu mazinātu. Un tajā brīdī, kad mēs prezentējām, bija sieviete, kas strādāja ar ļoti līdzīgu projektu, un viņa patiesībā bija ļoti lielā sajūsmā par šādu ideju. Mēs, protams, arī apmainījām kontaktus, bet es varu uzreiz arī pateikt, tas projekts ir apstājies pašlaik. Bet tā bija tāda ļoti laba iespēja redzēt, ka patiesībā tas, ko mēs risinam, to ļoti pat ātri var bīdīt uz priekšu, tikai, ja mēs to vēlamies. Es vēl gribēju vaicāt par šīm 9 valstīm, kas ir šajā Eiropas universitātē, var teikt, apvienojušās, kopā strādā. Vai mēs te runājam par konkrētu jomu vispār augstskolām, kas būs vairāk sociālās humanitārās jomas, vai tur apvienojas pilnīgi jebkas, jebkuras studiju programmas, un var teikt, te kopā var sanākt tiešām kāds dabazinātnieks un sociālo zinātņu pētnieks un inženieris un vispārējie? Kaut kādas robežas, protams, tam ir, un nekas nav bezgalīgs. Tā kā, es arī salīdzinātu varbūt arī ar to pašu Erasmus mobilitātes programmu, arī, ko jūs jautājat, vai tad ir tā iespēja braukt uz visām valstīm, tad tas ir secinājums, ka nestrādā, ja tev ir arī pārāk daudz iespējas. Un līdz ar to, lai tā sadarbība būtu mērķiecīgāka, tad tas ir tas solis tomēr nedot iespēju braukt uz pilnīgi visām valstīm, tad ir tikai 9, tā skaitā, līdzīga pieeja arī šiem pētniecības virzieniem. Un katra tāda Eiropas universitāte ir nodefinējusi, kas ir viņu jomas, joprojām gana plašas, bet tomēr arī ar savu tādu fokusu. Eiropas Universitāte EUDRES ir viena no 4 īstenībā tādām aliansēm, kuras ir ar lietišķo zinātņu ievirzi, jo pārējās ir tādas klasiskas lielās universitātes, kas risina attīst tradicionālo zinātni, tad tiešām EUDRES tas ir tā praktiskā pielietojamā pētniecība. Protams, fundamentālā zinātne arī spēlē savu lomu tur, kur tas vajadzīgs un nepieciešams, bet ir tas fokus uz tādu lietišķo pētniecību, un tās tēmas šobrīd ir pieteiktas 4. Tātad viena no tām, viss, kas saistīts ar tehnoloģijām, otra veselības un labjūtes attīstība, trešā tāda noturīga ekonomika reģioniem, un ceturtā ir radošās industrijas. Bet, protams, tās tēmas joprojām ir gana plašas. Un otra lieta, tātad, kā arī pēc tiem nosaukumiem, viņas vairāk jau ir tās uz misijām orientētas, kas ir tās lietas, kas jārisina, jo, teiksim, piemēram, tie paši ar veselību saistītie jautājumi, ko arī citas šīs studentu grupas risināja dzīvajās laboratorijas, piemēram, kā ar kustību traucējumiem, var pārvietoties dabas takās, kas varētu palīdzēt, vai kā, piemēram, pēc kaut kādām traumām labāk atgūt kustības un kā izmantot virtuālo realitāti. Līdz ar to tur ir gan tādiem tīri tehniskiem studentiem, ko darīt, gan tiem, kas komunicē, gan kas veido biznesa plānus. Tā kā tā tiešām platforma, kur sanākt kopā. Cik lielā mērā mēs varam piedāvāt kaut ko citu valstu šīm te augstskolām interesantu, un ko jūs nosaukt par to mūsu pievienoto vērtību? Kā mēs parasti sakām, mūsu studentiem ir interesanti braukt kaut kur citur. Kāpēc? Pie mums ir interesanti kādam braukt no tām 9 valstīm.
jūsuprāt, kas ir tās mūsu stiprās puses? Labs jautājums. Jā, protams, studentiem, kā viņi savā komandā strādājot, kādu lomu viņi tur ieņem, un kā viņi redz, teiksim, sadarbojoties ar tiem pārējiem studentiem. Kā jums ir? Principā vienīgi students, vismaz bez pieredzes students var tā kā piedāvāt, ir viņš pats, ko viņš spēj izdarīt. Bet jā, tā miedarbība, kas rodas starp studentiem, kas ir no dažādām valstīm, tajā brīdī, kad mēs sākam strādāt ar citiem, mēs tomēr attīstam savu komunikācijas spēju. Un tad līdz ar to, ja, piemēram, tas ir uzņēmums, kas ir iespējams arī internacionāls un iespējams viņam arī ir klienti no citām valstīm, tad tas students uzreiz var piedāvāt to, ka mēs esam strādājuši šādās grupās, mums uzreiz tas nākas vieglāk. Un jo vairāk mēs šīs idejas ģenerējam, jo vairāk mēs arī to pašu spējam piedāvāt uzņēmējiem. Es pajautāšu, bet kā jūs sadalat, teiksim, tās lomas tajā grupā, tad, kad jūs strādājat pie izaicinājuma, jūs sadalat pēc tām lietām, ko katrs studējat, vai kā jūs pasakat, tu darīsi to, kaut kā droši vien jūs sadalat? Principā es varētu nosaukt 3 lietas uzreiz, ko es iedomājos. Viens ir pēc studēju, pēc tā, ko mēs studējam. Es personīgi mācos informāciju tehnoloģijas. Tad līdz ar to man uzreiz tā kā ideiski vajadzētu aiziet tajā kaktiņā, kas tagad mājaslapu taisīšu. Otrs ir pirmajā nedēļā. Eldras piedāvā izveidot tādas kā baterijas, kas ir kāda mūsu personība tipi, kas mums vairāk padodas. Un līdz ar to no tā arī izšķirās tas, ko mēs varam darīt un kas nāk labāk. Un trešais ir, kā man patīk to saukt par dabīgu atlasu, vienkārši ir kāds, kas runā skaļāk un te viņš nonāk tie augšgalā. Kā saka, savu vietu zem saules izcīna vecā labā stratēģija, bet vai jūs, prāt, Latvijas tas geogrāfiskais mazums ir tā mūsu pievienotā arī vērtība, jo dažkārt varbūt liekas tieši tad, kad mēs esam tik tuvu cits citam, vienalga uzņēmums ar to, kurš meklē problēmas risinājumu vai spēj to piedāvāt, students, pasniedzējs, ka mēs esam kaut kā liekas mazi. Un tā tieši būšana salīdzinoši mazajā augstskolē var būt arī liela priekšrocība. Es pilnīgi piekrītu. Es domāju, tas formāts, ko mēs varam arī pārējiem partneriem piedāvāt, ka mēs esam mikrouniversitāte, ka mēs esam mazais mērogs, bet mums ir visi šie procesi, ir liela pievienotā vērtība, jo mēs uzreiz varam notestēt, kurā posmā kaut kas nestrādā vai neiet, kur ir tā kļūda, kur kaut kas ir aizķēries, jo, protams, ne jau viss šobrīd Eiropas universitātē ir ideāli un super strādā, kā pie kuras transformācijas jaunu lietu ieviešanas ir jāskatās, kas strādā, kas nestrādā. Tad tādā ziņā, teiksim, mēs tad varam 5 cilvēki satikties un izvērtēt. Bet ir jau 2 gadi pagājuši, kopš Vidzemes augstskola cenšas šajā tīklā darboties. Vai ir jau lietas, ko esat mācījušies un sapratuši, lūk, tā bija laba mācība, tā nedarīsim? Vai gluži otrādi? Guvām mācību, tā tieši vajag un dalīsimies citiem. Jā, galvenā mācība ir tāda, ka tas ir ļoti liels mehānisms, tas ir ļoti liels organisms šobrīd, kas mēģina sadarboties un noteikti nav iespējams sadarboties pilnīgi visos jautājumos. Un te ir tās paralēles gan par studentiem, ka tā ir iespēja, ko var izmantot un var arī neizmantot. Un es domāju, arī augstskolai kopumā, tā skaitā katram darbiniekam, katram pētniekam, tā ir iespēja, ko var izmantot un super vienkārši savu darbu var pātrināt un varētu salīdzināt tā kā ar tām lentām, kas ir lidostās. Tu vari iet tā kā pa to koridoru, bet tad tu vari uzkāpt uz to, kas jau brauc uz priekšu un iet 2, 3 ātrāk. Tā kā es salīdzinātu to Eldras ar šādu iespēju. Un ir ļoti svarīgi līdz ar to saprast, tad, kurus procesus un jautājumus mēs uzliekam uz tās pātrinātās lentas un dabūjam tos rezultātus, un kam vienkārši atļaujam iet to savu gaitu un palikt tādā tradicionālā. Tur, kur tam varbūt arī tie brīdī ir jābūt. Jā, bet mēs bieži runājam par to, ka vēl ir nākotnes profesijas, kuras mēs neapzināmies, un prasmes, kas būs vajadzīgas, un mums ir jāspēj šobrīd sagatavot cilvēki nākotnes darba tirgumu, par kuru mēs varbūt pat daudz neko nezinām. Liekas, ka šis tāds sadarbības tīkls ir īstā forma, kurā sāk trenēties maksimāli plašam tam diapazonam, un tad jau redzēt, kur tā dzīve mūs noliks. Par tiem 2 gadiem, liekas, 2 gadi ir daudz, bet te pašā laikā priekš tādām augstskolām, kas ir Eldras sastāvā, tās ir diezgan lielas augstskolas. Un tur, cik es saprotu, kaut kādas izmaiņas ieviest, teiksim, lai uzlabotu procesus vai tiešām to visu tīklu iekustinātu, tas ir daudz smagnējāks process. Mums tiešām tas varētu būt daudz vienkāršāk. Un otrs, ko es gribēju teikt, ka
Eudras jau šobrīd joprojām ir tāds tā kā eksperiments, vai ne? Ja tas visu laiku mainās, un kas beigās būs tā Eiropas universitāte? Protams, mēs varam pasapņot un cerēt, ka būs tā, ka mans bērns varēs vienā, piekdienā pateikt, man tur nākošu nedēļu, projektu vadības mācības ir, Ungārijā, ja? Viņi uz nedēļu aizbrauc un pēc nedēļas atbrauc, un viņi tur, turpina studēt tālāk, bet tas viss veidojās tādā, tiešām Eiropas līmenī, un tā augstskola ir kāda viena Eiropas augstskola, un tu īsti pat nesaproti, kur viņš būs pēc nedēļas un kur viņš studēs, kas ir forši, vai ne? Un reģionam, uzņēmējiem, man liekas, tas dod ļoti to pievienoto vērtību, ka gan ne tikai zināšanas iegūtās, bet arī informācija atvestā vispār visu, ko ierauga cilvēks tur ārpusē. Viņš visas jaunās idejas, visu to var, mēģināt ieviest pēc tam šeit. Un arī paši uzņēmēji var beigās saprast, varbūt, tur varbūt tajā valstī man ir izdevīgi eksportēt, jo tur, piemēram, studenti ir izpētījuši vai aizbraukšana pasaka, ka tur, piemēram, tas sabiedrības domāšanas līmenis ir apmēram tāds pats kā pie mums, tādēļ jūsu pakalpojumi tur varētu būt ļoti labi, eksportējami. Tur var atrast ļoti daudz sakarības, sadarbībā ar uzņēmējiem. Un reģionā mums šeit savukārt, tas, ka mums braukt savukārt šeit uz reģionu studenti, arī tā ir izglītības studentu, kas tas skaitās, imports, importēsim studentus, apmācīsim viņu šeit, mūsu pasniedzēji iegūs, jo tāpēc, ka, ja tā ir jau tāda mentoru un studentu sadarbība, ja nevis pasniedzēji, bet viņi, tad arī mūsu pasniedzēji iegūs, jo ļoti svarīgi, lai arī viņi varētu papildināt šo savu redzesloku un plašāk skatīties uz lietām. Es domāju, tur ir ļoti daudz plusu šajā jaunajā modelī. Ko es ceru, ka nākotnes universitāte ir iedvesmas avots gan tiem, kas tikai domā par studēšanu, gan arī tiem, kas tajās jau ir nonākuši. Vēlēsim veiksmi visiem, kas tajās darbojas, un visi tālākie gadi, lai arī ir ar pozitīvām pieredzēm bagāti, un pēc dažiem gadiem varbūt šeit sēžot un runājot, jūs varēsiet teikt, mums ir ļoti daudz lietas, kurās dalīties, un kurās tiešām mēs varam teikt, mēs izvilkām to laimīgo lozi. Atgādinu, ka šajā raidījumā mēs bijām kopā ar Juri Čeiču, tātad LIA Valmieras biznesa inkubatoru vadītāju, Iveta Putniņa, Vidzemes augstskolas prorektoru un arī šīs te Eudras projekta vadītāju, kā arī Karīnu Annu Lapviņu, Vidzemes augstskolas studenti, kas uz savas ādas ir izbaudījis to, ko tad īsti nozīmē būt Eiropas universitātes studentam. Paldies visiem par skatīšanos, mēs tiekamies jau atkal pēc nedēļas. Visu labu!